Tā, un 20 minūtes pār 10, 5. februārs Liepājā, 5. februārs 2020. gads, Liepājā nodzisa, nu, gaisa nosacīta, laikam tur, tur kaut kāds stūrens, laikam baterijas stāv, man tas ir dzils, Latvijas dzilsceļš, Latvijas dzilsceļš, elektrība ir, un ir elektrība, Nu, vienkārši jaunliepājai nodzis elektrība. Skatos, ka ir Raiņa parkā ir elektrība, metalurgam elektrība ir. Un kas tur ir? Tas ir tramvajs, man kās tramvajam. Tramvajam, ka tas gaismas tiek. Un tā. Redzēsim, cik ilgi nebūs elektrība. Es domāju, ka variants tāds, ka mums apkurs sūknes ir uz elektrību. Vienāt sakot, jā, nebūs kaut kāds 3-4 stundas elektrība. Mēs salsim.